podcasts arī sāk tā, kā tas sākās pa īstam. Nu, nevis gaidīt to, ka tagad mēs perfekto labdien. To brīdi. Labdien, Paula Roza. Labdien. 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 Tātad šodien. Tā iespējams ir pirmā reize, ka mēs sasveicamies ar tevi. Labdien. Vai ne? Vai ne? Tieši tā. Jā, tātad īsumā īstais ievads. Tagad tāds paskaidrojums, kas te notiek šodien. Pie manas ciemos ir Paula Roza. Un par to, ko viņi dara un kāpēc viņi, kas ir viņas profesija un dzīve un kāpēc man šķiet, ka ar viņu ir interesanti parunāt, par to mēs parunāsim loģiski, bet īsais ievads vai garais ievads, nu jau sanāk garais, beidzot ir atsākus, es esmu atsākus sarunas dzīvē, satiekoties ar cilvēkiem, nu rokas mēs nodezinficējām un nebučojāmies, bet mēs esam kopā vienā telpā, un man tas liekas, wow, jo pēdējo reizi tas notika martā sākumā pašā, jā, vai pat februārī tas bija, es jau neatceros. Nu, marta vidū, jā. Nu, martā vairs nevarēju no 12. Satikties, bet nu, pirms tam es vairs, nu, laikam jau paspēju kādu interviju, bet tā bija pēdējā, un nu, jau visu laiku bija jāsasvanās un kaut kā tā, un jā, it kā forši, ka var runāt ar cilvēkiem, bet, protams, ka tas ir citādāk, un tagad es tik ļoti gaidīju to dienu, kad varēs tiešām satikt cilvēku, tas tev esi gatava aptaustīt visādos veidos. Gandrīz vai tā, jā. Jā, bet nevar gluži arī mēs tiesam kaklu. Nu, nevar, nu jā, jā. Nevar, vēl nevar. Kā tev ir, vai tu esi satikus daudz cilvēkus, kopš ir 12. marts notika? Ne, nu, zini, kā, ja salīdzinu ar to manu dzīvi pirms tam, tad praktiski es neesmu satikusi cilvēkus, jo mana ikdiena normālā pasaulē, sauksim to tā, ir saistīta ar ļoti daudz cilvēku satikšanu ikdienā un dažādi pasākumi un viss kaut kas. Tad salīdzinājumā man šķiet, ka šie, nu var teikt, divi mēneši principā, jā. Ir vairāk. Tā kā bišķiņi. Nu, tā kā izceļami mazliet ārā no kaut kādas normāla laika ritējumi, jo es teikšu godīgi, es vēl joprojām nesaprotu, kāda ir tā ikdiena un kas notiek, un tagad, kad it kā jau sākās, nu, mazliet ir mīkstināti visi šie noteikumi, tad tik un tā, tad it kā neesi vēl paspējis pierast, nu, es piedaru pie tiem, kas vēl nav paspējuši pierast pie jaunā normālā, tad tagad ir citādāk, un neesmu satikusi ļoti daudz cilvēku, savu ģimeni, nu, tuvāko ģimeni, vīru un bērnus, bet citus cilvēkus, tiešām arī tos, ko parasti normāli paplašināto ģimeni satiktu biežāk, arī ar tiem neesam tikušies, un tad jā, nu, tā ir kā ir. Jā, man atkal ir tāda sajūta, ka es tā kā beidzot esmu pieņēmusi to, nu, kad nevar iet, tā, kur satikties, un tagad atkal ir tie mīkstinājumi. Nu jā, tad kā it kā jau, nu, jā, okay, nu, tā ir, jā. Un tad tagad atkal ir savādāk un citādāk, un tad tu skaties, ka arī kā dažādi cilvēki to interpretētais pašos sociālos tīglos parādās bildes no bāriem, jā, restorāniem, jā. Un man ir ļoti liels prieks, ka bāri un restorāni atkal strādā un ir kaut kādas cerības uz finansiālo izdzīvošanu, bet es neesmu pārliecināta, kā es jūtos par to tādu mešanos, uzreiz mēs arī ar vīru vakar tieši runājam, jā, nu varētu beidzot varbūt kādā randiņā aiziet, jo mēs neesam bijuši randiņā kopš 14. februāra, Valentīna dienas, un mums tas tāds, nu tas ir ilgi, bet mēs tā kaut kā nospriedām, ka šķistu tā jocīgi nākamajā dienā pēc tam, ka it kā drīkst uzreiz tā kā mesties tajā sociālajā, sabiedriskajā dzīvē, jo es neesmu pārliecināta, ka līdz galam ir iespējams, nu, tādā bāra atmosfērā ievērot to drošo distanci, un tad es tā kā domāju, nu labi, tā kā man vīrs prot taisīt ļoti garšīgas kokteļus mājās, tad mēs tā kā uzrīkojam sev vēl pagaidām tomēr tādu kaut kādu. Nu vienīgais plus ir, jā, ka varbūt varētu paicināt kādu omi pieskatīt tos bērnus un tad kaut kur vismaz izbraukt, jo, nu, arī līdz šim nebija tāds tas variants. Tad, nu jā, tā kaut jā, kā. Jā, es pilnībā jūtos arī ļoti līdzīgi par to, ka it kā kaut ko var darīt, bet tā piesardzība vēl, nu, kādu laiku jāievēro, un arī par tām pašām omēm. Mēs tieši arī domājam, nu, vai tad tagad drīkst tā kā aicināt? Nu jā! Tā kā drīkst,
Bet es kaut kur lasīju, ka vēlams ideāli, ja tas ir svaigā gaisā, ja jūs ejat kopā pastaigāties, nu, vai arī, kā... ja tas ir mājas, tad nebučoties un censties ievērot tos higiēnas pasākumus un tā maksimāli. Jā. Un omņu sakarā patiesībā, nu, mums ir tā doma vairāk, ka mums ir baili nevis, ka viņas kaut ko mums atnesīs, bet drīzāk tieši otrādāk, jo ir tās riska grupas un... Un tad mēs tā kā iespēju robežās, nu cik nu vien var no tā izvairīties, tad tomēr cenšamies izvairīties, mums tā ģimene kaut kā tāda ļoti apzinīga, arī paplašinātā, un mēs tiešām, tas ir labi. tiešām nav nevienam bijis jāskaidro, jums pa vidu bija gan vīram dzimšanas diena, gan meitai dzimšanas diena, kur, protams, normāli būtu ģimenes lokā ballīt, mēs mums abu pušu ģimenes ir... Mēs esam ļoti, mēs vienmēr svētkus svinam kopā un daudz komunicējam, bet nevienam pat neradās jautājumi, vai tad šogad būs? Nu nebūs, nu nevienam nebija pat jautājumi, nu nebūs tāda lielā balīta, bija balīta četratā mājās. Nu, tā kā, jā. Tas ir labi, tas daudz dod, jo daudziem šajā laikā ir sanācis sastrīdēties ar savu ģimeni, tā jo tieši nesaprot. Jā. Bet tad labi, ka jums tā. Labi, tas, ir... tas mums ir paveicies viens par vienu tādu lieku diskusiju mazāk šajā posmā. Jā. Labi, bet tas ir tad par vīrusu un tā tālāk, un es īstenībā baigi par to vīrusu. Ne? Negribu arī runāt, jo skaidrs, tas ir jaunais normālais un tā, bet par mazliet senākiem laikiem, jo vai tu atceries, kā mēs iepazināmies? Ļoti labs jautājums, kā mēs iepazināmies, atceros, protams, visas tās sadarbības un projekts, ko mēs kopā esam savulaik darījušas, jo senajos laikos, kas bija pāris gadus apakaļ, mēs bijām... Nu, piecus gadus atpakaļ. Nu, piecus piec, gadus seš, apakaļ, četrs. Tā kā būtībā 4-5 gadi. Kad mēs bijām viena no blogera dinozauriem, visticamāk. Jauna, tā brīža viņa bloga. Jā, un tas, kas ir blogi, tas ir arī dzen mainījies, un es pat atceros vienā no mūsu pasākumiem, bet tas nebija mūsu pirmais pasākums, ko mēs tev rīkojām tajā bumbu basēnā. Mm-hmm, man šķiet, bija bijuši pirms tam, bet atceros, ka bumbu basēnā pie mums ciemojās Arnis Mednis, un toreiz viņš stāstīja par to, kā Artūrs Mednis. Artūrs Mednis, piedod, Artūr. Nu redzi, vīrus, ko dara vīrus, ietekmē aizmirst pat cilvēku vārdus, bet jā, un viņš toreiz stāstīja par to, kā līdz tam laikam ir mainījuši, ko nozīmē blogeris 10 gadus apakaļ, ko nozīmē tad, un interesantā kārtā šobrīd, man liekas, mēs esam atkal pilnīgi citā vilnī, atkal vārds blogeris nozīmē pavisam kaut ko citu, Un tas, kādā vilnī bijām mēs ar tevi, tas bija pavisam kaut kas citādāks nekā tagad. Un bet kā mēs iepazināmies, es tiešām neatceros. Nu, tā arī iepazināmies ar tam pašu blogošanu un Instagramu. Nu, tieši jā, ka droši vien jau tā interneta platforma kaut kādā ziņā varbūt... Mēs no vienas puses, tā kā mēs rakstījām par līdzīgām tēmām, tad mēs citi varbūt mūs sauktu par konkurentēm un tā, bet man liekas, ka es nezinu, kā ir tagad šī brīža blogeru vilnī. Instagramā. Instagramā, jā, cik tas, cik tā konkurence varbūt ir izteikta un kāda viņa ir. Vismaz no blogera perspektīvas es tā īsti nemācēšu komentēt, bet man šķiet, ka toreiz, es nezinu, vai man vismaz nebija tādas sajūtas, ka tik konkurēs, būs, un mēs ar tevi arī, man liekas, to pierādījām, ka mēs metāmies uz vienu roku dažādos pasākumos, taisījām kaut ko kopā un kaut kādas aktivitātes, un man liekas, jā, tas tie bija tādi interesanti laiki, un vispār arī šķiet kā cita pasaule, un cita. Mās paskaidrojums tiem, kas varbūt nezinu, kas te pa blogiem vispār varbūt tiešām ir tikko piesikojuši podcastam vai kaut kā nejauši nonākuši līdz šī sarunai. Es arī tieši aizdomājos, pirms tu brauc pie manis, par to, ka es tev droši vien saukt par kolēģi savu laiku, jo mēs abas divas ļoti bieži bijām kopā.
kopā dažādos žurnālos kā mammu blogeres. Jā, jā. Regulāri bija vainu. Nu, vienmēr bija es un Paula, un tad bija Kristīna Virsnīte vēl. Jā. Un tad mēs tur uz maiņām visu, un vienmēr, kad uz māmiņdienu meklēja kaut kādas mammu blogeres, vienmēr intervēja mūs, un tas savā ziņā ļoti mīlīgi, it kā, nu, tā kā, nu, jā. Es ticu, ka pat tagad, tāpēc arī saku, ka tā ir tāda cita dzīve, tāpēc, ka es jau, nu, izteikti es pusotru gadu tā, nu, ārā no tā visu, un es pat šomēnes beidzot es nolēmu, ka es to savu blogu, kurš man vēl pusotru gadu peld pats savā nodabā, ka, nu, ir pienācis laiks, laikam viņu arī slēgt ciet, jo es līdz šim viņu neslēdzu ciet ar domu, ka tur ir vēl kaut kāda, varbūt, informācija, kas var noderēt, bet tad es tā pārlapoju un sapratu, ka, nu, arī daudz, kam ir arī tā aktualitāte mainījusies, ļoti daudz, kas mainās, ir citādāks, jā. Un pat viens no maniem populārākajiem rakstiem par to, ko likt dzemdību somā braucot uz dzemdībām, arī tas ir reāli mainījies, un arī tas ir citādāk, un man liekas, ka arī tam, nu, es negribētu kaut kādu, nezinu, maldinošu informāciju atstāt, un tas vairs nav tik aktuāli. Jā, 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 tieši tā, es arī nesen gāju cauri bloga rakstiem un uzliku kā privātus ļoti daudzus, kas nav vairs aktuāli, jo tas tik ļoti mainās bērnu audzināšanā. Nu, tieši tā. Viss, tiešām. Un tieši tā, un es domāju, ka tāpēc arī varbūt mēs savulāk, mēs arī par to privāti esam daudz runājuši, ka daudz, kas, ko mēs varbūt rakstam, mēs varbūt no citas no vecākas paudzes, varbūt kādreiz saskaramies to, ka mēs kaut kāds muļķības esam teikuši vai ko. Jā. Un es ticu, ka tagad varbūt nereti tas, ko mēs redzam, ko akal jaunā mammu paudze, nu labi, mums paudze nav nomainījusies fiziski mums, bet nu tā, ka teiksim šie gadi ir starpā pieci kaut kādi ir bijuši, akal jau... Atkal ir kaut kas mainījies, atkal gandrīz vai bēbija jātur citādāk, un godīgi sakot, es vairs neesmu informēta par to, kas, kādas putriņas ir labākās, un kas ir bērna vadītēšana vai putriņēšana, kas vispār ir, un tas vienkārši vairs nav aktuāli, un tāpēc es arī domāju, ka nebūtu īsti pareizi, ka tas bloks stāvētu, es neplānoju dzēst visu to informāciju ārā, es neplānoju dzēst, nu, kā tādu to domēnu, bet, kas zina, kas man kādreiz ienāks prātā, ko ar viņu darīt. Jā, varbūt gribēsies uzrakstīt kaut ko. Nu, jā, jo tā rakstīšana, tā vēlme rakstīt jau it kā nekur nepazūd, vienkārši ikdienā sanāk pietiekami realizēt to savu radošo pusi, līdz ar to nav... Nu, nav tāda prioritāte, un arī tas mans vecums, kurš nav nekāds baigi milzīgais manā uztverē, bet tik un tā, tas, nu, nav vairs tas pats, kas bija 5 gadus atpakaļ, un es nezinu, vai es sevi gribu saukt par blogeri, nu, diez vai, tas varbūt tā kā pa tāds, man tieši nesen arī vienai sadarbībai jautāja, nu, kā nosaukt mani, un vai blogeri, un es teicu, nu, ka īsti tā kā nē, īsti tas nav tas, kā es sevi identificēju un ko es liktu varbūt uz vizītkartes. Jā, bet vai tu saproti, ka mēs, runāšu par mums abām, esam ļoti daudzām mamām, kas tolaik lasīja mūsu blogus, nu, tiešām arī iesēdušās atmiņā kā tāds blogers mūžīgās māmu blogers, un arī varbūt kaut kādiem sadarbības partneriem, kas turpina uzrunāt man, piemēram, ik pa laikam par kaut kādiem bebīšu ēdieniem, un tad es saku, maniem bērniem ir tūlīt 4 gadi un 7. Jā. Nav aktuāls biezenītis, vairs nav. Jā. Un tad nāks... Nu, bet tad jau ir mūžīgais jautājums, varbūt trešo. Ā, nu jā, nekad nevar zināt. Bet, nu, tas jau arī, nu, tad tā kā teorētiskajam trešajam tagad sadarbību, nu, nē. Nē, nu, jau. Jā, tas jau ir arī būtībā tāds mazliet piedāvātāja. Kā lai saka, latviski research mazliet nav veikts, varbūt līdz galam vai tiek vēl joprojām meklēti tie standarta vecā viļņa blogeri, kuru es nezinu, vai kāds vēl vispār ir, nu, tādā izpratnē. Jā, daudziem stāv iesaldēti šie blogi, bet arī, nu, to arī pa laikam ieliec kādu receptu, bet arī
tas vairs nav, nu, tādā formātā, ka mēs tagad rakstam šīs pārdomas. Nē, tas ir citādāk. Man liekas, ka cilvēkiem vienkārši fiziski vairs nav laika lasīt, un visi paskatās TikToku un Instagramu pašķirst, un nav, neviens vairs varbūt, es neteikšu, ka tas ir labi vai slikti, bet bieži vien neiedziļinās vairs lietās, un tā, nu, nelasītu, man liekas, vairs tādus blāķus, kādi bija aktuāli tad. Nu, varbūt, jā, jaunajām mamām, varbūt, ka tas būtu arī aktuāli, jo ir arī tam laiks, un tas ir aktuāli, un tas ir forši, un tas ir tematiski. Bet tajā dzīves posmā, kur esmu es, piemēram, un pieņem arī tu, nu, tas vienkārši, tu zini, ka tu arī pats visticamāk nelasītu to Penteri vairāk. Jā. Un tad nešķiet godīgi viņu rakstīt, un ne pret sevi, ne pret to teorētisko lasītāju. Bet tev nevard iekšā, ka ilgus gadus blogojot tiešām intensīvi kaut ko tomēr uzrakstīt. Nu, tev nesakrājās? Vai šobrīd ir tā, zin, ka nē, ir pauze? Ik pa brīdim es par to iedomājos. Tieši tāpat kā, kad es absolvēju universitāti, tādā īsā ievadā es absolvējusi Tallinā Baltijas filmu mediju skolu, un mans bakalaura darbs bija īsfilma. Tas nebija, nu, tāds bakalaura darbs, kā varbūt tāds rakstiskais, garais, nu, gan tur gan arī ļoti daudz rakstiskā daļa bija, bet tas pamatdarbs, kas bija jāprezentē, bija šī filma. Un tā filma no manis toreiz paņēma emocionāli tik daudz, nu, jo es izlikos tāpēc pilnas programmas, kā jau teicam, nes kaut kādu sindromu sirkstošs cilvēks, un arī, nu, protams, tas bakalaura darbs gribējās, lai viņš ir maksimāli labs ar pieejamajiem resursiem un iespējām, un es izlikos tik ļoti tajā, un tas bija, nu, 11 gadus atpakaļ, tulīt jūnijā jau būs. Es toreiz pateicu, es vairs nevienu filmu netaisīšu, vienalga īsu filmu, garu filmu, nevienā filmu projektā nepiedalīšos kā scenārists vai režisors, kamēr man reāli nebūs sakrājies, pirmkārt, nu, tāds jauns emociju kausiņš, un kamēr reāli nebūs sakrājusies kaut kāda pieredze, ko es gribu pateikt. Un 11 gadus vēlāk man vēl joprojām nav sakrājies tik ļoti, lai es sev ļautu varbūt kaut ko, nu, tagad spērties, rakstīt un pateikt. Un ar to blogu ir īstenībā līdzīgi. Man liekas, ka es sevi izrakstīju diezgan ļoti tādā formātā. Un, kā es saku, tagad manā darba, nu, normālajā darba ikdienā es ļoti daudz realizēju to radošo savu pusi. Man ir diezgan lielas iespējas ikdienā to darīt, ka tīri tādai vienkārši rakstīšanai. Es ļoti daudz pieskribilēju, uzskricēju kaut kādas idejas un vēl joprojām, bet tajā pašā laikā, nu, tādus garus blāķus kaut kā šobrīd man nevēlk rakstīt, bet es pilnīgi noteikti neizslēdzu, ka es gribētu un varētu kādreiz kaut ko atkal uzrakstīt, ka tam būs, ka tas izvirzīsies kaut kādās prioritātēs atkal. Jā, nu redzēs, laiks rādīs. Jā. Man šobrīd šajā visā pašas sociālās distancēšanās laikā man, ja godīgi ir, viņš sakrājies, un es esmu iesākus vienu rakstu, bet nav laika viņu pabeigt. Kas es ir ļoti interesants teikums šajā laikā, nav laika. Bet bērni ir mājās. Nu jā, es nevaru iedomāties, kāda ir šī pašizolācija cilvēkiem, kuriem nav bērnu, jo es zinu tikai to savu realitāti, kurā ir šis bērnu menedžments, un tas ir kļuvis daudz intensīvāks nekā, nu, parastā ikdienā, jo, attiecīgi, darbi ir jāapvieno ar bērniem mājās, un es vispār nestādos priekšā, kā cīnās tie vecā, kuriem bērniet skolā, tur vispār cepur nost ar visu maiskološanu, īpaši tiem, kam tas nav tāds, teiksim, sirdsdarbs, un ko viņi, nu, nav izvēlējušies apzināti darīt, un kas tagad vienkārši visiem ir jādara, un turklāt vēl tiem, kam ir 9 klasnieki un 12 klasnieki, tie, man liekas, vispār vēl cita kategorija, kam eksāmeni un viss tas stress par un ap to, jo atceroties sevi vidusskolā, ko tie pašā 12. Klasē eksāmeni laiks, tā jau ir pietiekami stresains, un tagad, kad ir šādās formātā tas viss notiek, tad es ticu, ka, nu, un es nezinu, kā tas ir, varbūt tiešām, ja tev nav, ja nav bērnu, tad varbūt var, nu, tad arī ir laiks
garlaikoties, un tad arī varbūt ir iespēja gan izkopt jaunas prasmes, gan varbūt mierīgi nodoties jogai un tam līdzīgām lietām. Tas, kas ir forši, kas man skauž. Nu jā, tieši tā. bet tā kā nospas, nu, katram ir tas savs normālais, un tas ir normāli kā vīrusa laikā, tā nevīrusa laikā, un tur pat vienkārši lietas ir tādas, kādas viņas ir. Mm. Kas tavuprāt, vēl mazliet par vecajiem laikiem, kas tavuprāt ir vērtīgākais, ko tu esi uzrakstījis blogā? Vērtīgākais un lasītākais laikam ir divas dažādas lietas. Tas pat tieši, kas tev pašai šķiet, ka vai, nu, jā, tas ir bijis svarīgi? Es zinu, manuprāt, kas, bet tu droši pastāsti no savas puses. Pirmais, kas man nāk prātā, protams, ir visas šīs, arī ar tevi līkotās kopā, visādas lekcijas, visādas nodarbības, viss kaut kas, piemēram, es rīkoju arī sadarbībā ar vairākiem partneriem pirmās palīdzības sniegšanu bērniem un zīdaiņiem, piemēram, kas nemaz nav tik, nu, nevis es to mācīju, bet attiecīgi mums bija profesionāls, un mans darbiņš bija noorganizēt, lai ir šīs grupas, un mēs varējām bez maksas piedāvāt, nu, tā kā vairākiem vecākiem, vairākos viļņos šīs lekcijas, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti vērtīgi. Man pašai, diemžēl, noderējis praksē, tas ir ar savu bērnu, un es nezinu, kā būtu, ja man nebūtu šīs zināšanas. Jā, bet laikam visvērtīgākais priekš manis pašas, kas man pašai būtu varbūt noderējis, tajā laikā bija mans pieredzes stāsts par ārpuszemes grūtniecību, kas man liekas ir tāda lieta, par ko latviski ir ļoti maz informācijas. Mm. Tas ir vēl viens veids, kā var zaudēt grūtniecību, par ko tieši tādā formātā šo vārdu, nu, nezinu daudzi. Mm. Jā, varbūt, ja es tagad pārlasītu to tekstu, un tagad ir pagājis tiešām, nu, jau 3 gadi, starp citu, tieši precīzi 3 gadi, es iespējams viņu lasītu, nu, citām acīm, mierīgākām acīm, kaut arī es rakstīju tad to tekstu jau vairāk kā pusgadu pēc tam, kad tas bija noticis, bet tik un tā tas bija pietiekami emocionāli, un man liekas, ka tas bija kaut kā tā, arī es jau tad arī sajūtu, ka tas ir bijis vērtīgi, jo arī saņēmu lielu atgriezinisko saiti no cilvēkiem, kam ir bijis līdzīgi vai citi formāti, bet nu, tās emocijas bija saprotamas, un man liekas, ka ja par tādām salīdzinoši neērtām, nesmukām, varbūt kaut kādā ziņā lietām, nu kā citiem tas šķiet, kāds runā, kam ir balss ar pietiekami lielu auditoriju, bet manuprāt, pietiekami liela auditorija jau ir viens un divi cilvēki, taisnība. Ja tu vari pietiekami drosmīgi izteikties, un jo es arī uz to pašu rakstu arī saņēmu gan pasīvi agresīvus, gan arī tiešus komentārus. Nu, kāpēc tev par to vispār jārunā? Nopietni. Jā. Nu, kāpēc? Nu, priškam, a man arī tā bija, un es par to nečīkstu. Wow. Wow. Un tad es saprotu, kāpēc cilvēki izvairās runāt par neērtām tēmām, ne tikai par tādām zaudētām grūtniecībām, bet vispār par kaut kādām mentālām veselības problēmām vai, nu, pilnīgi vienalga, nu, kas, nu, kuram ir neērts, un katram ir kaut kas neērts, par ko viņš varbūt nevēlās runāt, un, protams, nu, ne jau par visu ir jārunā, varbūt, nu, tas varbūt nav atrisinājums, bet man toreiz šķita, un arī šķiet vēl joprojām, ka ir svarīgi runāt par šādām lietām, un man ir prieks redzēt, ka mūsdienu jaunieši aizvien biežāk tomēr runā par tādām lietām. Mm. Varbūt dažreiz, nu, ir tā smalkā robeža starp to, kur tas kļūst tā mazliet triviāli un teatrāli un nelīdz galam patiesi un mazliet, nu, ka tu tur īsti nevar saprast, vai tas ir tā kā teātris, lai pievērš savu uzmanību, vai tiešām tomēr, nu, tur tā problēma ir, bet es neanalizēju. Man liekas, ja kādam cilvēkam ir bijis kaut kāds iekšējs tāds slēdzis kaut ko skaļi teikt, tad tas ir pietiekami vērā ņemami, un iespējams, ja tas nepalīdz nevienam citam, tad tas varbūt palīdz tam pašam cilvēkam. Un ja tas ir kaut kāds viņam mehānisms, kā ar to lietu tik galā,
Nu, es arī bieži lietoju tajā laikā tādu terminu, ka man vajadzēja to norakstīt no sevis nost, un īstenībā tad, kad es to norakstīju no sevis nost, man pašai, man bija tāda sajūta, ka visas es tagad aizslēgu uz to nodaļu, un tiešām, nu, ir tikts tam pāri. Un, jā, un tā kaut kā. Rakstīšana ir terapija. Man pilnīgi noteikti tā vienmēr kaut kā ir bijis, jo no, kopš es iemācījos rakstīt patiesībā, es domāju, ka to varētu apliecināt arī visas manas literatūras skolotājas, vēl, un ka vienmēr domrakstos ar domrakstu garumu nebija problēma, un pie jebkuras tēmas varēja iesaistīt to tēmu, kas patiesībā man ir svarīgi tajā brīdī. Vai ne? Jā, tas mums vieno, bet es esmu pārsteigta, ka tu par to rakstu saņēmi arī tādas agresīvas komentārs. Ne jau daudz, jo tajā laikā, man liekas, tas internet mobings arī nebija tik izteikts un drosmīgs, kāds viņš ir tagad, un es gan arī vēl joprojām neesmu saņēmusi tādas izteikt kaut kādus, nezinu, draudu vēstules vai visu kaut ko tādu, bet tad, kad man pastāsta tiešām tāda populārāka Instagram cilvēka šobrīd savu kaut kādu pieredzi ar slepeniem čatiem, kuros viņus varbūt pat izseko, meklē viņu māju adreses un apspriež, cik kurš pelna un, nu, tā riktīgi slēpti aiz muguras, nu, tas jau ir, nu, lai neteiktu vairāk, nu, slimi mazliet, nu, tā kā, ka cilvēkiem, nu, tā kā totāli nav ko darīt ar savu laiku vairāk. Bet vai tad, kad tu rakstīji vēl blogu un labi, tagad arī tu esi aktīvi sociālajos tīklos. Man daudz mazāk, bet nu, ko es parosos, kaut ko tu dari. Vai tev ir kādreiz riktīgi sagruzījis kāds komentārs vai vēstule, vai tu esi tāda, kur var to tā kā neņemt tik ļoti pie sirds un pateikt pretī savu domu vai kā? Zin kā, tajā konkrētajā brīdī, kad tas notiek, jā, tajā brīdī man tas noteikti uzcep, lai gan, protams, tagad, nu, arī, nu, tas droši kāds arī ar vecumu un pašpārliecinātību mazliet, protams, ka tajā brīdī, kad tu ierauk to komentāru, tad uzsitās, uzvārās tās asinis un tas šķiet, ka, nu, kā ko tagad ar šito darīt. Bet tas, ko es esmu iemācījusies, es vai nu nereaģēju vispār, nu, jo es saprotu, ka tas, patiesībā tas, ko tas cilvēks ir uzrakstījis, īstenībā nav mana problēma, tie ir viņa kompleksi, kas runā, un visbiežāk tomēr tās lietas, ko nu, cilvēki šādi ir uzrakstījuši, nu, tās ir kaut kādas... Tā ir viņu pieredze, kas runā, tā ir viņu dzīves uztvere, tas ir viņu komunikāciju loks, kādā viņu uzturās, tā ir viņu bērnība, kas caur to visu runā. Nu, tas, man liekas, te protams, ir jāizsakās vairāk kādam psihologam vai psihoterapeitam, bet man šķiet, ka... Nu, neviens cilvēks, nu, tas jau arī nav nekāds jaunums, es nepateikšu nekādu Ameriku jaunu neatklāšu, ka neviens cilvēks, kurš tā kopumā ar savu dzīvi ir apmierināts, nu viņam nebūs tā vēlme vispār aiziet pateikt, ka kāds ir, es nezinu, tur esna, vai tu tur, es nezinu, vēl kaut ko sliktāku, vēl kaut ko dramatiskāku, vai tiešām meklēt, kurš dzīvo un cik kurš pelna, vai no kaut kādas tamlīdzīgas lietas. Jo man šķiet, nu tas nu, tā kā, nu atkal jau tas par to pirmām kārtām, nu tev nav nekas labāks, ko darīt ar savu laiku, tev nav nekas, nu, kvalitatīvāks, ko tu vari pasākt, un galu galā, ko tev, nu tā kā tu to uzraksti, vai tev tiešām, nu varbūt, ka paliek vieglāk, nu tas pietiek atvērt kādu lielāku portālu ziņu un paskatīties, kas darās apakšā. Zem komentāru sadaļā es cenšos to nedarīt, bet nu, dažreiz man uznāk kaut kāda, es nezinu, kas es paspalastu tos komentārus. Un tad es saprotu, ka es īstenībā laikam, nu, tomēr dzīvoju tādā kaut kādā savā burbulītī pat ar tiem visiem kaut kādiem Instagram sekotājiem vai nu, vienalga ar to sabiedrību, ko ikdienā sanāk saskarties, tik un tā tomēr tas ir kaut kāds viena veida burbulis, kurā nu, ik pa laikam gadās kāds pārsteigums un tā, bet tas, kas darās tur, tas ir atkal pilnīgi kaut kas cits, un tas vienmēr kā likums notiek anonīmi. Un šī cilvēku šķautne mani kaut kā īstenībā vienmēr ir vairāk fascinējusi, kā aizvainojusi arī tad, kad viņi raksta man,
Ir bijuši kaut kādas situācijas arī, kad cilvēki izveido kaut kādus kontus jaunus, lai speciāli man kaut ko atrakstītu. Nu, protams, lai tas būtu anonīmi un šobrīd jau īstenībā, nu tā kā es arī dažreiz tā pus pa jokam, pus pa nopietni, nu, ka es arī ierakstu kaut ko. Nu, es arī saku, tu man var necensties neko rupju rakstīt pretī. Nu, šis ir tas, es vienmēr esmu atklāta, atvērta tādai kvalitatīvai labai diskusijai, jo es nekad nepaziņoju savu taisnību kā vienīgo taisnību pasaulē. Mm-hmm. Pilnīgi viennozīmīgi katru lietu var apskatīt vismaz no divām pusēm, vienkārši kura man simpatizē vairāk, tā es piesliecos. Un es saprotu, ka cilvēki redz vienas un tās pašas lietas citādāk un tik un tā vēl tie konflikti rodās un tik un tā kaut kādas problēmas situācijas. Un es varu teikt, protams, ka tie komentāri aizvaino, es neticu, ka viņi neaizvaino to nevienu. Nu, es nezinu, man liekas, katram cilvēkam, nu jā, biezāk kāda vai mazāk biez, nu, protams, ka viņi aizvaino, bet vai es viņus vairs ielaižu tik dziļi, lai nu tagad pa to tādu baigi ceptos un domāt, un tādi internetu komentāri, viņi ir stulba, nu apsver, nu tas ir tavs viedoklis, paldies par tavu viedokli, es ceru, ka rīt tava diena būs labāka, un tev varbūt negribēsies kādam pateikt, viņš ir stulbs, vienkārši tāpēc, ka tu viņam nepiekrīti. Jā, tavs stāstītājs man arī atsauc atmiņā to par to vienīgo patiesību, ka gan es, gan tu, mēs daudz rakstījām par to, kā, nezinu, kā tur mēs tur pieņemsim bērnus, piebarojam. Jā. Jo tas visiem interesēja. Jā, jo prasīja, lai par to raksta. Prasīja, tur, ko tu man jau projām prasa. Jā. Bet es arī prēdienu vienkārši vairāk varbūt dalos, tāpēc. Un tad, kad tu padalies ar to savu pieredzi, galvoju, ka tā ir vienīgā patiesība. Vienmēr sākās kariņš. Man ļoti patīk tas joks, internet joks, kur, nu, kā darbojās internets un Instagrams. Oh, un tu pasaki, man garšo apelsīni, un tad būs vesela armija, kas teiks, tā tad ar šo tu gribi pateikt, ka ananās nekam neder, un kā tu vispār tā uzdrīksties, un lūdzu aizē izglītojies. Un tad tu sēdi un domā, kas te tikko notika, kā tas, ko es pateicu, kļuva par šo. Un tajos brīžiem uznāk tās dusmas, ka es cenšos, es rakstu, es ieguldu kaut kādu, nu es vismaz savā vārdā zinu, ka vienmēr tā, ja es kādreiz tiešām kaut ko rakstīju tādu, kas ir saistīts varbūt ar bērniem, nu es vienmēr, tas nebija tikai mans viedoklis, parasti tas bija arī kaut ko, es kaut ko pētīju, tā bija kaut kāda tāda pieredze arī un kaut kāda apvienojuma ar teoriju un praksa apvienojuma ar teoriju. Un tad tu vienkārši domā, kāpēc es vispār, galu galā, neviens, lai cik stulbis neizklausītos, neviens par šo tādā izteiksmē nemaksā algu, lai, nu, es tagad te četri raksti, tik un tik saņems naudiņas. Nē, nu, tas nav pat mans darbs, tā man tāda brīva iniciatīva to darīt, veltīt savu laiku, enerģiju. Un tu vienkārši nevari nespēj tam paiet garām un gribi man pateikt kaut ko, kas vispār nebija tur uzrakstīts. Nu, tā kā, un tad es vienmēr domāju, nu, es kādreiz iesaistījos baigi asi tajās diskusijās, un, protams, tas jau man uzcep, bet tad es sapratu, ka, nu, es nevaru negribu veltīt savu laiku tādām diskusijām, ka man tas vienkārši, uzcep, bet jo ātrāk to liek mierā, jo ātrāk tas arī beidzās man, nu... Un tas arī ne tikai internetā, tas arī tā dzīvē. Nu, ja tas konflikts ir nūspūsts ne no kurienes un uzradies ne no kurienes, un tiešām tur nevar saprast vispār, ko tas cilvēks varbūt gramatiski pat ir gribējis pateikt, tad, nu, es nevaru, tas nenozīmē, ka es uzreiz, es esmu arī dabūjusi, tad tu esi augstprātīgi, tu man nevar atbildēt, un tā. Tas nav augstprātība, es sargāju sevi. Es sevi sargāju tieši tāpat, kā sevi jāsargā jebkuram. Un laikam līdz tam kaut kā ir jānonāk, ka tu gribi būt labs visiem, un tad tu pēkšņi saproti, ka tu nevari fiziski būt labs visiem, un tad tu saproti, ka tu nevajag arī. Ir kaut kāda cilvēku loks, kam varbūt ir vērts pacensties, kuru dēļ būt labam un gal galā pašam pret sevi.
Bet ja tas nonāk caur kaut kā tādu nenormālu sevis laušanu, un galvā tam nav jēgas, nu, ja, tam, ja tu neredz tam tālāk ejošu jēgu, nu, tad priekš kam tā diskusija vajadzīga? Mm-hmm. Tu gan pēc salasījos tavus Instagram ierakstus, protams, pašķirstīju visādus vecos, un arī pēc sarunām dzīvē, kad es esmu tev satikusi, tu man atstāji tādu ļoti, nu, diezgan pārliecināt cilvēku iespēju par sevi, kurš māka atspēkot savu viedokli, Un nepiekritīs lielākajam vairākumam, ja tev būs citādāks viedoklis. Nu, man šķiet tāds vismaz iespējas par tevi. Vai tu vienmēr esi spējusi tā pastāvēt par savu viedokli, vai ir bijuši kaut kādi laiki, kad, nezinu, tīņu gados, kad tu ļoti šaustījies par to, vai tev kaut kāds ir ielikts jau no vecākiem? Zin kā, es šaustos par sevi vēl, es šodien braucot pie tevi šaustmīgi satraucos, šaustmīgi. Jā. Jo nav jau tā, ka es pirmo reizi esmu kaut kādā sarunā, vai tas ir, ne, podcastā es esmu pirmo Jā. Reizi, podcastā es neesmu bijuši līdz šim. Vienmēr, protams, ka, nu, tā kā kad eju uz to sarunu, domāju, nu tā, tagad, Paula, tu tagad domās, kā tu runā, Jā. Tu domās par tiem saviem izteiksmes veidiem, tomēr tev vecā māte ir latviešu valodas skolotāja literatūras, tev vajadzētu tā kā bišķi par to piedomāt arī savā ikdienā, un tad es sāku runāt, un tad es saprotu, ka jau tā kā tagad mēs esam norunājuši kaut kādu laiku, un es esmu pateikusi visus iespējamos nepareizos latviešu valodas vārdus, vēl neko rupju neesmu pateikusi, ļoti labi, nu labi, es nemēdzu lamāties. Vēl ir laiks. Es nemēdzu tā baigi izteikt lamāties, bet nu, dažreiz, protams, kā jau par kuram cilvēkam sanāk. Un laikam tie tādi nepārliecinātākie par sevi laiki bija kaut kādi 12-13 gadi, Jā. Bet tad es uzskatu, ka es nebiju pareizā skolā, es nebiju pareizajā vidē un man tur nebija labi. Un tieši tāpēc es nomainīju skolu, nevis kā parasti pēc kaut kādas 9. Klases, bet pēc 8. Es varētu teikt pat emocionāli, varbūt pat aizbēgu no turienes, jo nu man tur, un es nesaku, ka tā skola ir slikta. Piemēram, skola, manuprāt, ir brīnišķīga pēc būtības ar ļoti labiem pedagogiem. Direktori vēl joprojām abrīnoju, kas tur arī, ja nemaldos, tagad ir. Un vienkārši fantastisks cilvēks, kas stūrē to kuģi, vienkārši izcili. Bet tā vienkārši nebija, nu, mana vieta. Un katram, man liekas, ir tāda kaut kāda savu vietu. Un tad, kad es atnācu uz vidusskolu, uz centru, uz Hanzas vidusskolu, Rīgas Hanses vidusskola, tad es kaut kā sevi tur baigi ātri sameklēju. Un es sapratu kaut kā, nu es nezinu, kā tur ir tagad, protams, jo atkal noteikti, nu atkal jau 11 gadi, ja galu galā noteikti, ka visi mainījies, bet toreiz man kaut kā šķita tik brīva vide, tik, ka es varu būt tā kā esmu, turklāt man bija tāda ļoti interesanta lieta, Es atnācu uz to 9. Klasi, un man, nu, 15 gadīgi meiteni, nu, gribās, lai visi tā smuki forši un tur tā, un labi mācīties, bet arī pašā laikā varbūt, lai kāds puika pievērš uzmanību un tam līdzīgi, nu, kā jau, man liekas, visiem normāliem cilvēkiem. Un man tajā laikā acīs uzmetās tādi kā audzēji, tādi, nu, kaut kā kas vēl šobaldien nezinu, kā tas pareizi saucās, bet man bija tādi nesmuki vizuāli redzami bumbuļi uz acīm. Es ticu, ka ir, nu, tā kā man bijušie klasbieri noteikti to atcerās. Un man bija vajadzīgs operācijas, lai no viņiem tiktu vaļā vairākas un pēc tam, nu, pirmākam tiem paši bumbuļi. Jā. Nu, kas jau bija tāds rītīgi, tāds, nu, pašapziņai spēriens pa dibanu. Un pēc tam operācijām man bija tāda, nu, tā kā zilumi zem acīm vairākas dienas, man bija jāsteigā, es steigāju rozā brillēm, bet, un tad es izjūtu, ko nozīmē īstenībā, pat ja kāds varbūt kaut ko aiz muguras aprunāja vai ko, ko es tā baigi neizjūtu, es sajūtu, kā tas ir, ka tev riņķi ir normāli cilvēki. Nu, ja tā var izteikties. Jā. Neviens manī, nu labi, tie jau arī, nu, 15, tomēr 16 gadīgi cilvēki, nu, gandrīz vai pieauguši Amerikā, jau 16 gados stūrē to drīkst.
nezinu, vai tā ir laba doma, bet nu, tas cits stāsts. Bet es sajūtu, ko nozīmē, ka ir normāli cilvēki riņķī, kur saprot, ka tas ir, ka tā ir kaut kāda problēma, kas tiek risināta, un tas ir saistīts ne tikai ar vizuālo, bet ar nu, veselību, yeah. un ka tas viss ir vajadzīgs, un es kaut kā nejūtos neatstumt, neko. Man pēc tam, kad pēc tās devītās, nu, pēc šīs devītās klases, es nomainīju to skolu, es kaut kā sapratu, ka īstenībā ar mani viss ir kārtībā. Mm-hmm. Nu, ka nav, ka, nu, protams, es jau arī cīnījos, es, nu, mani tā pavisam tā varbūt apēst nav bijis viegli nekad, jo man ir ļoti stipri vecāki, kuri varbūt, no kuriem es esmu vienmēr redzējuši, kā, ko nozīmē cilvēki ar muguru kaulu. Yeah. Līdz ar to man nekad, un man arī, es nekad arī nesu, un vēl kas man ir bijis ļoti svarīgs no vecākiem vienmēr, arī tad, kad varbūt ir kaut kādas ziepes savārījušās, man vienmēr vecāki jautāja tā, tu tagad godīgi pasaki, tu to izdarīji vai ne? Mm. Un es zināju, ka tā kā es pateikšu, es pirms pateikšu, ka es to neizdarīju. Viņi man ticēs un viņi neapšaubīs nekādā gadījumā publiski to manu, nu, to, ko es viņiem esmu pateikusi. Un arī tas man vienmēr deva to tādu pārliecību, ka viņi man tic, tā ir tā mana taisnība un mana ģimene man tic un tas ir viss, kam, nu, kam ir nozīme. Un tā es arī dzīvoju arī tagad. Un tāpēc varbūt arī, nu, man nav tik viegli, nu, jā, protams, viss kaut ko, tas vienmēr ir bijis tas, uz ko es paļaujos, ka, ja mani kāds mēģina varbūt apmelot vai kaut kādas muļķības par mani kādam citam stāstīt, tad vai tas cilvēks tic, vai viņš ir mans cilvēks, vai viņš tomēr vispirms man atnāks un pajautās, kā tad tur īsti ir. Un es īstenībā laikam, nu tā ir tāda vienīgā mērauka, pēc kā es vērtēju savu ģimeni, un ar ģimeni es domāju ne tikai vīru, vecākus, bet arī draugus tuvākos, ka man šķiet, ka tie cilvēki, kurus es saucu pa saviem cilvēkiem, kuru nav ļoti daudz, ka viņi tomēr, nu, tādās kaut kādās situācijās, viņi atnāks un pajautās, klausies, kā tad īsti ir. Un tā, kā es, nu, ja es pateikšu to savu, tomēr to nostāju, tad viņi ticēs man nevis tam kaut kam, kas ir atnācis kaut kur vakar neeksistē, šodien eksistē. Mm. Un tas dod to baigo pašpārliecinātību ilgtermiņā. Tu atcerējies skolas laiks, vai tu ar savu vīru iepazinies skolā, vai ne? Mm-hmm. Tās bija cik gadus atpakaļ? Šogad jūnijā mēs svinēsim, atzīmēsim 14 gadus kopš mēs tā kā draudzējamies. Mm-hmm. Mēs mācījāmies vienā klasē no 10. Līdz, nu, vidusskolā no 10. Līdz 12. klasē. Es jau tur attiecīgi gadu biju mācījusies, viņš atnāca uz 10. klasi. Un jā, to visu vidusskolu mēs pat īsti nekomunicējām, mēs mācījāmies vienā klasē, bet desmitajā klasē bija ekskursija pavasarī, un kaut kā tās ekskursijas laikā mēs kaut kā sadraudzējāmies, mēs sākām pļāpāt, un tad es sapratu, ka īstenībā tas čalis ir tāds, nu, baigi sakarīgs, un, bet tai laikā vispār nebija, man bija citas attiecības, viņam bija citas attiecības, mēs pat vispār, nu, nebija pat ne domas, ne intereses, bet tiešām bija tāda pēc tām sarunām šitu, jā, nu, ka tāds foršs čalis. Un tā tas arī palika visus tos atlikušos gadus. Un tad kaut kā 12. klasē, atkal jau 12. klases beigās, nu, viņam jau viss bija izjūtis droši vien tur, un man točna viss bija izjūtis. Un kaut kā, nu, bija tā atvērtā telpa idejām par to, kā nu būs, kā nu kas. Es turklāt jau biju pirms izlaiduma eksāmeniem ar saviem kā viņi saucās, pirmā semestra vispār ar liecību, man vēl nebija uzrakstīta 12. klases eksāmeni, es jau biju iestājusies universitātē Tallinā, man bija pietiekami labs atzīmes, lai viņi mani jau būtu, nu, tur bija iestāja eksāmeni, lai es būtu viņus jau izturējusi, un tur bija portfolio jātais un visādas tādas lietas, un vienkārši universitātē beigās jau bija svarīgi, lai, nu, ka viņiem viss tik labi patika, un es biju ļoti labi nokārtojusi tos iestāja eksāmenus, nu, ka man vajadzēja būt jau nolikt.
tos eksāmenus, bet, protams, man jau bija svarīgi, lai viņi ir labi nolikti, un tā tas arī, paldies Dievam, beigās bija. Un, nu jā, un kaut kā mēs tur sākām čupoties, un viņš man pat vēl dabūja darbu uz to vasaru. Strādāju pie Girta Rozentāla street shop veikalā, un tā kaut kā, jo viņš, nu, viņš arī tur strādāja gadiem jau, un kaut kā, vārds pa vārdam, joks pa jokam, un redz, es pat nebiju, tā kā mēs sākām draudzēties, nu, es tajā laikā biju, protams, ka nolēmus un skaļi pasludinājis, ka nekādas draudzēšanās tagad neviena nebūs, tāpēc, ka vispār man jābrauc mācīties Jā. Uz Igauniju, un kā vispār tas notiks, un labi, nav jau tik tālu, bet, nu, tik un tā ir cita valsts, un vispār, nu, nē, nu, kas tur, nu, kā, nu, nē, bet kaut kā sanāca tā, ka tā vasara pagāja, nu, mēs jau tagad bijām kopā, un tā vasara kaut kā pagāja, es aizbraucu uz to savu Igauniju, protams, ka, bet, būtībā, pirmo gadu viņš pilnīgi nodzīvoja praktiski pie manis, un kaut kā, jā, nu tā, 14 gadus vēlāk, jā, nu tad mēs šogad būs sestā kāzu jubileja, divus bērnus vēlāk, kaut kā, nu jā, mēs esam kopā no vidusskolas, un var teikt, ka, man patīk teikt, ka mēs esam kopā izauguši. Nu tā ir. Mēs esam reāli kopā izauguši, un ir bijis, protams, ka ir visādi bijis, jo tad, kad tu audz un meklē pats sevi, tu meklē pats sevi, un kur nu vēl augt vienā virzienā, nu tas nav viegli, un mēs turpinam augt, kas nekad nav viegli, manuprāt, mēs esam diezgan dažādi, nu tādi atšķirīgi cilvēki, un bet tajā pašā laikā esam pietiekami līdzīgi, lai mēs gribētu tās savas dažādības varbūt pieslīpēt vai izcelt vienam otrā, un nu, jā, mēs laikam jau pēc kaut kādas mērauklas sanākam, nu, mums ir abiem 3 un 32 gadi, nu, tad 14 gadus mēs, jā, nu, pusmūža pāri. Nu, bet jā. Pat nu, tā, vairāk, nē, nu, cik tu tur jārēķini. Jā, nē, nu, jā. Tā sanāk, jā, ka mēs no tiem 18 gadiem, nu, tā rūpa rēķinot 18-19, esam auguši kopā, jā. Tagad mēs pie reizes varam noreklamēt tavu vīru Instagram kontu. Jā, ļoti labi ideja, jo vīrs man, kā jau es teicu, viņš brīnišķīgi gatavo un kaut kā gadījies kā neka pēdējos gados kopš es laika, nu pēdējo pusotru gadu tiešām kopš atgriezos darbos pēc bērnu kopšanas atvaļinājuma, nu gatavo praktiski viņš. Es to daru ļoti reti, nevis tāpēc, ka es nemāku, bet tāpēc, ka viņš man vairs nelaiž virtuvē, jo viņš ir šausmīgi aizrāvies. Un viņš arī gatavo brīnišķīgus kokteļus, jo viņš jaunībā arī dzen ir pastrādājis laikam dažādos, negrib samalot, bet par, nu, tā kā par bārmeni. Un līdz ar to viņam ir tāda akadēmiska mazliet interese par visu to, kā nevis par to, kā vienkārši kaut ko izdzert tā capļap, bet lai tas ir skaisti, lai tas ir garšīgi, lai tas ir kvalitatīvi un patiesībā visu tā kokteļu māksla, tā ir baigā māksla, un mēs no sākuma tapa viņa Instagram konts savā ziņā, viņš viņu uztaisīja kā joku, jo, nu, tā kā bez domas varbūt tur kaut ko tā nopietni likt, bet tad es sapratu, ka es to tā nevaru atstāt. Pareizi, jā. Un man vienkārši gribās, lai arī citi cilvēki redz, ka var ēst forši interesanti, bet tam nebūtu nav vienmēr jābūt šausmīgi sarežģīti. Un tai pašā laikā, nu, arī tie kokteļi, ka, piemēram, nu, ka ir kaut kas interesantāks, nezinu, par rumkolu vai kaut ko tādu. Un ka tam nav vajadzīgi, varbūt arī kaut kādi šausmīgi lieli resursi vai kaut kas, nu, ka to ēdienu un dzērienus var tiešām, nu, tā baudīt, ka tas varbūt, nu, tā forši un skaisti, un ka tie varbūt svētki gandrīz katru dienu, nu, nevis tādā dzeršanas izpratnē, bet, nu, ka tas tiešām varbūt tā, nu, tā skaisti, bet tai pašā laikā mēs arī, nu, nevis mēs, bet viņš arī negribēja, lai tas konts ir tāds, nu, tā kā riktīgi nopietnis, jo skaidrs, ka tas nav profesionāli pavāra vai bārmeņa konts, un viņš to uztapināja kā joku, bet es laikam jokus nesaprotu tik ļoti. Es vienkārši pastāstīju saviem sekotājiem par to, un at? Un tātad, jā, tātad konts ir at
platina kurmis, kā platīna kurmis, jūs jā. Atradīsiet Instagramā. Nu, vesels stāsts jau, protams, ir arī par nosaukumu tapšanu. Bet kā jūs... Par to es Jāni paši sauc stāstīt. Par to, jā, tu sauc Jāni paši stāstīt. Bet, protams, kā jūs teicat, tas tapa kā joks, bet tagad jau tas tāds mazliet kā viņa firmas zīmols, un viņš... Un tā, ka mēs ieraudzījām, ka pirmajās divās dienās, laikam, pienāca klāt vairāk kā 600 sekotāji, nu jau ir, vai nu ir 1000, mm-hmm. vai tulīt būs, mēs redzam, ka tam ir vērtība un jēga, un es redzu, cik ļoti arī viņš pats ir aizrāvies ar jā. Šo ideju. Tā kā jā, tā mums tāda arī interesanta lieta, kur es ņem māz lietiņu piepalīdzu tīri, tur varbūt kaut vizuālo materiālu, lai viņš var brīvi domāt par to, kā tas tiek uzrakstīts un kā tas tiek pagatavots, jo jā, nu ēdienam un tādām garšu baudām mūsu ģimenē ir ļoti liela nozīme, kaut kā mums šķiet, ka tas ir, nu tā ir viena no baudām, viens no formātiem, kā cilvēks arī var sevi izklaidēt, nu varbūt tāpēc es arī saku, mums nav tāda tagad tā vēlme, nē, nu mums ir vēlme aiziet uz bāru vai uz restorānu, jo nevienmēr gribas pašam šmorēt. Bet nu vienkārši man šķita, ka tā prasme viņa un tas talents ir jāparāda, un tagad, ka mēs redzam arī, ka ir tā atgrieziniskā saite, un ka cilvēkiem tiešām ir interesanti, un ka viņi arī raksta, un ka ir izmēģinājuši tās recepts, un jā, baigi forši, un ir uz palikšanu mājās, nu, tas jau ir baigi forši, tas man liekas arī tā kā tāds savā ziņā hobijs, un beigās jā. Mans vīrs būs blogeris, nevis es. Visādi, jā, var gribēt, ka mainīsieties nu, lomām. Tā, ko es gribēju vēl jautāt par vīru un ģimeni, bet aizdomās par ēdienu sagribēs. es atcerējos. Vienmēr sakot, Kristīne virsnītei vīrs arī liek receptes. Jā. Un viņa, es atceros viņu stāstīju, ka viņa ir saņēmusi kaut kādu komentāru, vai es viņu pamanīju, nu, gan atradus ar ko lepoties, pati negatavu. Jā, es kaut ko arī tādu redzēju. Un tas man likās ārpres, kā var tā... Zin kā, es jau arī ik pa laikam domāju, nu, kad atnāks tas mans pirmais, varbūt pēc šī podcasta, varbūt tu ir komentāram, varbūt... kāpēc sievieti tu nestāv pie plīts? es drīzāk gaidu, ka varbūt varētu aizrādīt pa tiem kokteļiem kaut ko, jo varbūt, ka kādam varētu šķist, nu, ka tā kā, akal jau māmiņai nepiedienās, nu, jo zin kā, jo vairāk arī ir tas, ka man vēl ir kaut kāda sekotāja bāze, kas ir vēl no tiem senajiem laikiem, un tad ir kaut kāda jauna sekotājs, bet dažreiz īsti vairs nezinu, kāpēc cilvēki man seko, jo es vairs neesmu tik ļoti vienā kaut kādā tēmā, es vienkārši esmu, nu, man pilnīgi tas profils ir nomainījies, jā, un es esmu vienkārši es tāda, kāda es esmu tagad, un jā. To, ko es daru tagad. Un es jau tā kā varbūt gaidu kaut kāds tāds konservatīvāks, varbūt aizrādījums, nu nevis gaidu, nē, šis nav uz ielūgums, lūdzu nerakstiet, bet kaut kāds tāds aizrādījums, nu vai tā nu nebūs pa daudz tie kokteļi, vai cik tā, nu... Dzer? Vai, nu, cik, tiešām, nu, cik var. Vai te, nu, un jā, un varbūt arī kaut kādu tādu aizrādījumu par to, ka vot tev tagad vīrs gatavo, būt ar ko lepoties. Jā, es šausmīgi lepojos. Vai es šausmīgi lepojos, ka man vīram ir tāds talants un vīrs, tāpat kā mani bērni un man vecāki un vecvecāki, tā ir tādā kaut kādā ziņā daļa no manis un es daudz biežāk lepojos. Man ir daudz vieglāk pateikt kaut kādus viņu sasniegumus un talantus, ar kuriem es lepojos, nekā stāstīt kaut ko tagad par sevi, nu, ka re, kur es tur šitā šausmīgi talentīgi to daru. Jo es zinu, ka, nu, viņš to dara labāk par mani, un es ar to lepojos, un arī kaut kādā, piemēram, savā ziņā, nu, bet tas jau ir saprotams, ka mana platforma šobrīd vēl pagaidām ir lielāka, un līdz ar to, kāpēc, lai es nepastāstītu par kaut ko, es vienmēr savā Instagramā esmu stāstījusi par lietām, kas man, nu, lietām cilvēkiem, kas man patīk, kas man šķiet forši, nu, ar ko mans vīrs būtu, tas tā kā tabu, un es nevarētu runāt, tieši divi tik vai trīs kārši vairāk runāšu, jo tas ir tas, ko es ikdienā dabu un piedzīvot daudz vairāk, un man liekas, ka tā vīrietis virtuvē publiskā niša, jā, mums ir ļoti daudz fantastisku profesionālu pavāru,
Jā, bet, viņi ir restorānos. Jā, bet viņi ir restorānos, un viņiem visticamāk nav laika arī Instagramiem. Un ja arī ir, tad, nu, varbūt tie ēdieni tiešām nevienmēr ir tādi vienkārši un cilvēkam viegli pagatavojumi, un es personīgi, man nav ikdienā tik daudz laika un entuziasma un enerģijas meklēt pa pus Rīgu kaut kādu sarežģītu izrunājumu vielas sakni vai kaut ko tamlīdzīgi. Tā, tādiem žāli ir profesionāla palāk problēma. Un ja es kādreiz meklēju kaut kādas receptes, un es mēdzu izmantot arī gan Kristīnas vīra receptes, gan Našķoties Zeni, gan Anna Panna, gan arī no tevis esmu kaut ko ņēmus. Nu, līdz ar to man... bet man vajag, lai tas ir tā, nu, cilvēkam saprotams, un man vīra konts tieši tāds arī ir, viņš ir cilvēkam saprotams. Protams, mēs dažreiz nonākam kādā konfliktā par to, ka ir jānobildē tā vista tā, lai var redzēt, ka maliņa kraukšķīga. Jā. Un tad es uz viņu skatos, es saku, labi, būs kraukšķīga maliņa, jo viņam ir šausmīgi svarīgi, tāpat kā man tā kvalitāte ir ļoti svarīga, un kāpēc, lai es ar to nelepotos? Man liekas, ka tas ir šausmīgi forši, un nu, ja vēl pie tam, kā jūs teicu, ir tā atgrieziniskā saite no cilvēkiem, ka arī vēl kādam tas šķiet forši, un arī galu galā. Nu, ja tev šķiet muļķīgi tas, ko es rakstu, atkal jau 100 reizes, tie, kas man sekos, zina, ka es tos teikus miljons reizes un teikšu atkal, un daudz arī šo funkciju izmanto, un bet tiem, kas vēl nav izmantojuši, bet šausmīgi kaitina kaut kas no tā, kas tiek likts vai rakstīts vai... kā es runāju par savu vīru vai kaut ko, nu, bet tā kā atsakojies. Nu, netiek neviens turēts un arī, un kas ir pilnīgi normāli, ja tu kādam seko pat gadiem, piemēram, Instagramā, nu, vai vienalga, kur, nu, sociālajā vidē, man liekas, tas ir normāli, ka jūs varbūt arī aizaugat dažādos virzienos, nu, ka nav vairs, piemēram, aktuāli. Es ticu, ka ir arī kaut kādas mammas, protams, kas man sekoja gadiem, un tad es tā kā pilnīgi aizvirzījos no tā visām bērnu tēmām prom, bet viņai varbūt piedzima vēl viens bērniņš, un viņai ir vēl joprojām, tur tas ir interesanti, tā ir tā pasaule, un viņa tā ir pasaule brīnišķīga, vienkārši es tur vairs ne, nu, es esmu citā dimensijā, un tas ir pilnīgi saprotams, ka viņai nav vairs interesanti. Taisnība. Bet vēl par taviem darbiem, mēs jau esam aizpļāpājušies, bet vēl šito nevar nepajautāt. Šobrīd tu jau gadu strādā Polhem Latvijā? Nu, gads ar kapeiciņu, jā, es sāku strādāt pagājušajā gadā aprīlī. Jā. Tu, kā tev ir oficiālais hamats? Vispār, es tā neesmu sapratusi, kā man sevi saukt Latvijas, tāpēc, ka angliski es esmu country manager. Bet vadītāji. Latvijas tiešais tulkojums būtu valsts vadītājs, nu, bet tas ir kā Levitkungs mums ir it kā. Polhem valsts, karaļa valsts, nu jā, es vadu sabiedrisko attiecību aģentūru un komunikācijas aģentūru Polhem. Un jā, jau gadu, un patiesībā tas bija... es ļoti, ļoti jau kopš universitātes laikiem, pat tad, kad es mācījos it kā to filmu lietas, es visu laiku paralēli ņēmu papildu kursus tieši sabiedriskajās attiecībās. Un jā, un, bet tad es aizvirzījos pavisam prom, es absolvēju, starp citu interesantā kārtā, es absolvēju universitāti pirmās ekonomiskās krīzes, kas te bija 10 vai kā sanāk tos gadus apakaļ tādā pīķa punktā. Un kā mākslinieks, ka, nu, nevienam tādu nebija tad vajadzīgi pārāk, es sāku strādāt pie mazumtirdzniecības līdera Latvijā, kāds mums ir būvmateriālos un dažādās dārza precēs. Es ieraudzīju, ka tu 2017. gadā bija kaut kāds tur labākais darbinieks. Jā, bija tad. Nu, viens no labākajiem, jā, viņiem tā diplomas. Jā, es sāku strādāt iepirkumos, kas ir absolūti, nu, tā kā retails, kas ir, nu, pilnīgi cita pasaule. Nu, jā, un vienā kaut kādā gadā, jā, tas, acīm redzot, 2013. Es, tas, cits sanāk, gads pirms es aizgāju dekrētā. Nē, divi gadi pirms es aizgāju dekrētā, pirms man piedzima dēls. Viņiem ir tā katru gadu, divreiz gadā viņi tā kā apbalvo. Nu, tādus tā kā labākos, centīgākos, komplimentējamākos darbiniekus ar pateicības rakstiem. Nu jā, un es arī tādu dabūju, un,
Un, godīgi sakot, tā pieredze, kuru es sev neplānoju, kuru es sev neredzēju un vispār nesapratu, ka, kā es tur beigās nonācu un kā tas viss notika un kā es tur, nu, salīdzinoši ilgu laiku arī nostrādāju, bez tās pieredzes es nevarētu darīt savu darbu tagad. Es nevarētu vadīt uzņēmumu, es nevarētu, nu, es neko vienkārši nesaprastu, jo ar to mākslinieka diplomu viss ir labi to radošo, bet noteikti pietrūktu gan tās zināšanas, nu, tādas praktiskās ikdienas zināšanas no biznesa vidas, un tā beigās sanāca, ka tāds salikās tāds pilns komplektiņš, un tās arī dod bišķiņu to pārliecību, ka es it kā saprotu, kur es atrodos, un ka nav tikai tas... Nav tikai tas radošums, jo, nu, radošums ir tā redzamā puse, droši vien, manam darbam. Jā, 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 liekas, droši vien, tu tur drēbītis viens skaties un kā to... Jā, ļoti smuki un pasākumi. Puķītis lietas vāzē. Un influencer un žurnālistu, un viss tas ir brīnišķīgi, un tā tie cilvēki, ko man ikdienā sanāks satikt, ir tā superīgā šī darba daļa. Bet, protams, tam visam ir liels tāds aizberga apakšiņa. Kas ir tāds pamatīgais biznesa tas darbs, jā. Es atceros, ka tu sāki tur strādāt, un Polhem birojas slovens ar to spoguli. Jā, mums ir. Atzīmējās un bildējās. Un kāds man jautāja, nu, bet ko tur Paula dara? Nu, viņa taču bija mamma, vai apmēram kaut kā tā, es domāju, šis jā, jautājums ir kā man arī bija tāds tu taču jautājums. Māte, ko tu tur strādā? Jā, žumai. Man, zin kā, daudziem tas bija pārsteigums, jo daudz man zināja kā mammu, kā blogeri. Tas arī bija tas posms, nu, kad es biju bērnu kopšanas atvaļinājumā, kad es arī kļuvu varbūt, nu, kad tas Instagram konts varbūt kaut kā paaugās, un tas blogs bija atpazīstamāks. Lai gan pēc šodienas mērauklām Instagram konts nekāds, nu, salīdzinājumā, pēc sekotāja ziņā. Oi, nu, ir, vai jā, ne, bet, tagad traki. Jā, bet, un man arī bija tāds jautājums, jā, kā tu no māmiņas kļuvu par aģentūras vadītāju? Es, nu, kā, ne, pirmām kārtām, es joprojām esmu māmiņa. Es gan nezinu, man vārds māmiņa, es kaut kā, nu, viņš ir ļoti pārāk mīlīgs priekš manis. Staigā baltā aubītē apkārt. Pārāk mīlīgs priekš manis, es zinu, kādas 10 citas sievietes, kurām es daudz labprātāk ar lielu prieku un lieliem komplimentiem atdot vārdu, nu, tā kā māmiņa, šo titulu. Bet man patīk mamma. Jā, tas ir tāds, okay. Un toreiz es pat nezināju, ko atbildēt uz šo jautājumu, jo es vēl joprojām esmu mamma un plānoju tāda būt, un tas nav mainījies, vienkārši es esmu atgriezusies, nu, tā kā darba vidē, man ir beidzies bērnu kopšanas atvaļinājums, es nekad neesmu plānojusi palikt, vienkārši es neesmu atgriezusies iepriekšējā nu, darba vietā. Un es esmu nomainījusi, man sanāca karjeras tā maiņa pa 180 grādiem, bet es jau zināju, ka tas būtībā ir tas ceļš, ko es sev biju kaut kā vienmēr redzējusi, vienkārši bija tās durvis atvērušās, un es pēc milzīgām pārdomām gāju pa viņām iekšā, bet milzīgas pārdomas, tāpēc, ka, nu kā, nu, tu esi tik ilgi nostrādājusi, varbūt, ka tomēr jāpaliek ļoti stabili, un viss ir, jo pēc būtības brīnišķīgs uzņēmums, visi forši kolektīvs, nu, stabilitāte un viss šīs balstiņas. Bet tad es sapratu, ka, ja es to neizdarīšu, ja es nemainīšu, tad es nezināšu, vai tas tiešām ir tikai manā galvā, man padodās un patīk, vai tas tiešām ir mans, un vienkārši tas ir jādara, un tad es to arī izdarīju. Un es nekad varbūt, un tad es sapratu, ka jā, nu es jau nekad Instagramā neesmu tā teikusi, labdien, es Paula Roze strādāju iepirkumos tur un tik un tik ilgi, tādu un tādu pieredzi, tādu tik un tik pelnu, jā, personas kots, bankas konts, lūdzu, seifa atslēga. Nu, un es saprotu, kāpēc cilvēkiem, un es arī saprotu, kāpēc tajā dienā, ka es tā kā pateicu publiskā, ka es tur tagad esmu, es arī saprotu, kāpēc daudziem, varbūt, industrijas, nu, kolēģiem, konkurentiem vai industrijas pārstāvjiem arī tas bija pārsteigums, jo, nu, šajā vidē es biju kā jauns vārds. Jā. Un daudz man, varbūt, zināja, es nezinu, kā to pašu Instagram cilvēku vai un kā kāds sakars vispār un tā. Bet, nu, tagad ir pagājis gads, un es kaut kā vēl joprojām, manuprāt, uzskatu, ka virziens ir uzņemts pareizais. Es nesaku, ka varbūt tas ir mans galējais dzīves pieturpunkts, bet to, ka tas ir
ka tas ir noteikti tas pēc būtības virziens un tā sfēra kopumā. Jā, jā, tas formāts jau arī būtībā mainās tai aģentūrai tā, kā, nu, piemēram, šobrīd atkal mēs strādājam citādāk un es mainos līdz un mēs pielāgojamies un mainamies un attīstamies. Nu, tas viss ir tāds ceļš un kam es nezinu, kuri un vai vajag būt beigām. Tā kā jā, bet tas bija pārsteigums daudziem. Jā, nesen Twitterī lasīju, jā, es joprojām esmu Twitterī, es lasīju, man patīk palsīt, man patīk vēl, bet jā, es lasīju, kāds bija uzdevis jautājumu, kas tev vismazāk patīk savā darbā vai kaitinu, un kāds bija atbildējis strādāt ar influenzām, nu, domājot to darbs ar influenceriem, tavs darbs ir ar influenceriem, ar slavenībām, ar dažādiem daudz, zīmoliem, jā. Kas tavuprāt ir tas izaicinošākais? Tīri sadarbojoties ar cilvēkiem, kas pēc tam attiecīgo produktu atrāda, parāda pasākumā sociālajos tīklos? Nu, pirmām kārtām jau pie... Ja runā tieši par influenceriem. Nu, runāsim par influenceriem, jo tu esi savā ziņā arī, tā kā, bijusi arī influenceri kurpēs. Tas varbūt ir tas mans... Plus, jā. Ka es it kā arī zinu, kā tas ir būt otrā pusē, un laikam viss sarežģītākais ir panākt, kā jebkurās cilvēka attiecībās panākt, lai mēs runājam vienā valodā, lai mēs saprotam, ko viens no otra grib, jā. Jo ar vienu cilvēku var runāt brīvāk, viens cilvēks tomēr vēlās konservatīvāk komunikāciju, un tas arī, es uzskatu, ka tas ir arī mans drusciņu darbs, nu, uztaustīt un saprast, kāda būtu tā pareizā komunikācija, lai mēs zīmolam varam piedāvāt kopīgi to tādu kvalitatīvāko Jā. Rezultātu. Tas vairs nav iedod jebkuram pudelīt ar produktu, un tad viņš viņu vicina ekrānā, un tas vairs tā īsti, manuprāt, nestrādā, un ir jāmeklē tādi kaut kādi, jā, protams, dažreiz jau arī nostrādā tas, ka rekur šitas, un ir lietas, ko, nu, piemēram, mēs strādājam ļoti ar modi, jā. Nu, to kleitu, nu kā tu savādāk parādīsi, nu, tev viņi ir jānobildē, tev viņi ir jāparāda, bet tā kā tajā pašā laikā, ja man ir iespēja piedāvāt, varbūt, tam saucam viedokļu līderim un satura veidotājiem kaut kādu tādu apusē izdevīgu sadarbību, tad man šķiet, ka arī, nu, tas cilvēks būs ieinteresētāks, nu, kvalitatīvāk, labāk strādāt. Protams, pa šo laiku jau arī ir izkristalizējušies cilvēki, ar kuriem varbūt ir pēc būtības, nu, mēs neesam uz vienas kaut kāda viļņa un tur, nu, nevis es personīgi, bet varbūt tīri mani zīmoli, jo ir ļoti svarīgi arī atrast uz zīmolam piemērots cilvēks, un ne visi cilvēki ir piemērot visiem zīmoliem. Nu, tas tā kā būtu skaidrs, un tur nav ne par ko jāapvainojās, nekas. Nu, bet tas ir acīm redzami diezgan parasti arī. Un man, tas, kas man nepatīk līdz galam, ka ļoti bieži man cilvēki, nu, man ir tas izvērtēšanas, tas kvalitātes kaut kāds izvērtēšanas process jāveic, vai šis cilvēks būs piemērots vai nē, bet, nu, tas laikam, tas ir tā kā jebkurā darba tirgu, nu, tas ir darbs, es pieņemu cilvēku darbā uz kaut kādu projektu. No, jā, tieši tā. Un vai tas ir, kādas, nu, tā sadarbības ir, nu, jā, vissarežģītākais tiešām laikam ir tā saruna vienā valodā, bet tas ir nevis tikai ar to influencer, bet tas ir arī ar klientu un arī ar potenciālo klientu, kurš pie manis nāk, man ir šausmīgi svarīgi, lai mēs runājam vienā valodā un tad vienkārši tas darbs ir raitāks, vieglāks, patīkamāks un nerodās problēmas, nu nav te tā saruna par to apelsīnu un ananāsu, ja? Nu, ka mēs tiešām saprotam, nu, ko viens no otra grib, un tas darbs ir tāds komfortabls un visforšāk ir tad, ka tiešām atnāk klients, kurš man varbūt jau ar mani ir strādājis un viņš nāk pie manis atkal, un mēs atkal strādājam tālāk, un viņš man uzticās, viņš man iedod kaut kādu budžetu, viņš man pasaka vīzi, viņš man pasaka mērķi, kas ir jāsasniedz, es viņam piedāvāju šīs savas idejas, un tad mēs
Nu, ir projekti, kas nāk tā viegli un raiti, un tie, protams, ir visfantastiskākie un foršākie projekti, un mans darbs ir padarīt būtībā pēc iespējas katru projektu par tādu projektu, un man ir liels prieks, ka šī gada laikā, nu, vairums projektu tiešām ir bijuši tādi, ka ir prieks visām pusēm, un tas Nu, tas ir forši, tas man par to ir tiešām prieks, tas nav tāds kaut kāds lepnums vai kaut kas, ne, nu, kaut kādā ziņā arī lepnums, protams, par komandu. Tu vari lepoties arī ar saviem darbiem. Lepnums vairāk atkal tiešām par komandu, jo tas noteikti nav viena cilvēka nekādā ziņā sasniegums, tas ir no tiešajiem ikdienas kolēģiem, tas ir fotogrāfi, dekorātori, tā ir milzīga komanda, kādam nu projektam vajag, un vai tas ir pasākums, vai tas ir vienkārši kaut kāda influencer sadarbība, produkta reklamēšanai. Nu, katrā ziņā es gribu teikt, ka vairs nestrādā tas tirināt pudelīti, vienkārši teikt, nē, ir šitāds te nopērciet. Nu, tas vairs nav, nu, izņemot tad, ja tas produkts ir kaut kāds šausmīgi, tāds unikāls un kaut kas jauns, bet, nu, būsim reāli, nu, nav, tādi ir reti, un tad biežāk ir, jauni forši interesanti produkti vai piemēram, jaunas apģērba kolekcijas, kuras var parādīt dažādi interesanti. Mums ir ļoti daudz talentīgi, īstenībā, arī influenceri, ar kuriem ir ļoti interesanti strādāt, jo vienmēr ir interesanti pastīties, kā viņi, nu, kā viņi uztaisīs to rezultātu un saturu, un tas ir baigi forši. Es tev novēlu, lai šogad vēl izdodās kādu kaut nelielu pasākumu man pietrūkst, tas man baig patīk, jā. Un visu to, bet tu kā, es ceru, ka cītīgs podcasti klausītājs zini, tikai ne tas jautājums. Sarunas beigās ir jāizvēlās dziesma. Jā, es atceros vienu dziesmu, ko tu minēji pirms pāris mēnešiem, vienā no pēdējām reizēm, kad es tevi satiku, un īstenībā arī šis ir viens no iemesliem, kāpēc es tevi uzaicināju, jo parasti aizējot uz Polhem, uz 5 minūtēm, tas ir nav vairs nekādas 5 minūtes. Nē, vienmēr aizpļāpāties. Vienmēr sanāk aizpļāpāties, un man ļoti pietrūk šis saruns šos 2 mēnešus, jo tā ir tiešām tāda kā tradīcija, kaut vai reiz mēnesī vai divreiz mēnesī ieiet un nu, pirmām nobildēties pie Polhem spoguļa. Un sarunāties par aktualitātēm attiecīgajās jomās. Bet dziesma! Nu, šī jautājuma es baidījos visvairāk, un to jau tu zini, jo tad, kad... Bet bez šī tu projām neiesi. Tad, kad vēl nebija pat doma, ka es, nu, tā kā nākšu pie tevis, ka tu vispār vēl sāki tās pirmās sērijas, kuras es tiešām ļoti, es visas sērijas esmu noklausījusies, un šī būs iespējams pirmā, ko es neklausīšos. Bāc, zādē, klausītāji. Nē, nu labi, es noklausīšos. Kaut kad noklausies noteikti. Jā. Es likšu vīram noklausīties. Jā, tieši tā. Jo mēs par viņu runājām. Es visu laiku domāju, nu, kas būs tā dziesma, kas būs tā dziesma. Un tad es saprotu, ka katrā nedēļā, kad es par to iedomājos, es izvēlētos pilnīgi kaut kādu citu dziesmu. Tas ir pilnīgi ok. Un es, es vienmēr smējos un saku, ka man nav muzikālās gaumes. Nu, man nav. Man patīk. Un nevis tāpēc, ka es neko neklausos, bet tāpēc, ka man patīk ļoti plaši un daudz kas. Un tad es... Es gāju no Bon Jovi līdz Muse, līdz Davidam Bovijam, līdz, es nezinu, 30 Seconds to Mars, tad visādi vietējie. Un beigās es tomēr nospriedu, ka šoreiz, šo sezonu, šo pavasari man ir hashtag atbalstam vietējos. Okay. Un man kaut kā interesantā kārtā ir baigi pielipusi un pieķērusies Ozola dziesmu pavasars. Okay. Un lai tad tā arī ir mana šī brīža izvēle, jo vienkārši strādāja arī Ozola veiklā galu galā. Un galu galā, atsaucoties čau ģirt, atsaucoties uz šo, jā, tad lai ir šī dziesma, un man liekas, ka tad lai tas pavasars sākās, un lai viņš pāriet foršā vasarā, un lai šogad ir vasara, un lai šogad tomēr notiek lietas un dzīve maksimāli forši. Par laikapstākļiem varat iepriekš šajā podcastā. Jā, ļoti labi, noklausoties, man patika. Ar tuvam brīt. Viņš vispār ieteica to vienu no dziesmām, ko es varbūt būtu. Jā, es tieši klausies, tu domā par Muse, nē, paga, jau bija. Jā, nu tāpēc es tomēr neizvēlos Muse, bet atbalstu
atbalstam vietējos un, un, un lai nu, super, lai skan nozals, paldies, ka atnāci un, un piedod, ka tev bija jāsaša garāžā. Nekāda vaina, es izgāju no mājas un satiku citus cilvēkus un tas ir tik forši. Jā, jā, tā kā, lai, lai top tās sarunas dzīvē un darbi ievērojot jā. Visus nu, noteikumus. Protams. Atā. Atā.